Vēlreiz labu vakaru visiem! Jā! Paldies, ka te bijāt! Man ir viens neliels paziņojums. Megija man ir kaut kur pazudus ar Kristapu, bet to es runāšu pats un man Māris, lielais Māris, kā es viņu sauc. Man drusciņu palīdzēs. Tuvojas atkal janvārs. Viena daļa zina, ko tas nozīmē. Johannes aizbrauc, nepateic, bet janvārī, 5. janvārī, ir mēra konference Vācijā Augsburgā kopā ar Johannes. Šogad taisās būt ap 10 000 cilvēku. Un tas ir vienreizējs pasākums, kas ir bijuši, tie var pastāstīt citiem. Un to līdz, ko mēs te novāksim, varētu teikt, skatu, mēs liksim internetā un sāksim jau kārtot braucienu uz Vāciju, lēnām reģistrēt to lietu. Jo tas ir to vērts. Tas, kas ir bijis, tas iedegās un viņa sirdiem miera vairs nav. Jau Jānis neteica, kad būs tieši. Bet tieši Augsburgā no 5. līdz 8. janvāri no Rīgas izbraukšana būs 2 dienas ātrāk. Ir iespēja Jānim pieteikties, tad pie Jāņa, Jānis organizē autobusu, Jānim zvanīs, būs internetā, būs daudz reklāmas. Un, protams, Facebookā būs ieliks, bet vēl, ko es gribēju pateikt, divas liecības, ko es atceros, divas ģimenes, kuras nevarēja vairākus gadus ieņemt bērnus, tieši pēc brauciena uz Augsburgu ieņēma bērns. Es, piemēram, atradu savu mīļo sievu Kristīnu Augsburgā. Dievs man viņa deva. Bet brīnumi notiek dažādi. Tā kā slāvā Dievam! Aicinam atsaukties Dieva mīlestībai.